Re, viss ēters ir te! Latvijā, tāpat kā citur pasaulē, krūts vēzis ir biežākais konstatētais ļaundabīgais audzējs sievietēm. Kaut arī tiek plaši popularizēta izmeklējuma nepieciešamība, Latvijā vien 42% sieviešu izmanto valsts apmaksāto mamogrāfijas izmeklējumu pēc 50 gadu vecuma. Jaunākām sievietēm ārsti iesaka ultrasonogrāfijas pārbaudes, taču uz tām var nākties gaidīt garās rindās. Latvijā katru gadu reģistrē vismaz 1200 jaunus krūts vēža gadījumus, norāda Latvijas onkologu asociācijā. Lai krūts vēzi atklātu agrīni, ļoti svarīgs ir skrīnings, jo tur var atklāt vēzi, ko neviens nevar sataustīt. Ne sieviete, ne vislabākais ārsts. Valsts organizēts krūts vēža skrīnings pieejams sievietēm pēc 50 gadu vecuma. Tad tiek nodrošināts mamogrāfijas izmeklējums. Sievietēm pēc 25 gadu vecuma ārsti pamatā iesaka krūts veselību kontrolēt ar krūts ultrasonogrāfijas izmeklējumiem. Ultrasonogrāfija, tāpēc, ka audu jaunām sievietēm audi krūtī ir savādāki nekā pēc 40 pēc 50 gadiem. Un pēc 40 gadiem nedomājiet nemaz, ne par ko citu, tikai par mamogrāfiju. Taču, lai tiktu uz valsts samaksātu krūšu ultrasonogrāfijas izmeklējumu, ir jāgaida garās rindās. Apzvanot vairākas reģionu slimnīcas, secinām, ka vidējais rindā gaidīšanas laiks krūšu ultrasonogrāfijai ir pusgads. Jelgavas slimnīcā norāda, ka primāri jārisina speciālistu trūkums, lai atvieglotu garo rindu uz izmeklējumiem. Tā ir globāla problēma ne tikai mūsu slimnīcā, bet visā valstī un arī citās valstīs. Jo sievietēm tā sonogrāfija, protams, ir zelta standarts, bet bieži tas ir saistīts ar vielmaiņu traucējumiem, hormonālo disbalansu, vitamīnu trūkumu, ko ginekologs var jau saprast un ārstēt. Ja? Un sonogrāfija ir kā papildus rīks, ar ko var to apstiprināt. Katru gadījumu gan skati individuāli, tā labi jāsāk ar ginekologa vizīti, kas izvērtē procedūras steidzamību. Un pat esmu paciente, kurai bija krūts vēzis. Es gāju uz Latvijas onkoloģijas centru, kad sataustīju veidojumu. Un principā tajā pašā dienā onkoloģi mani nosūtīja uz mamogrāfiju, un turpat uzreiz pēc mamogrāfijas man tika veikta ultrasonogrāfija, un kuras laikā man arī paņēma biopsiju, kas pēc tam arī varēja, kā teikt, to manu diagnozi apstiprināt. Nacionālais veselības dienests norāda, ka rindu mazināšanu varētu sekmēt budžeta pārskatīšana gada nogalē. Periodos pēc 9 mēnešiem notiek tādas finanšu pārplānošana un attiecīgi, ja ārstniecības iestādē ir neizpildes, tad pastāv iespēja novirzīt finanšu līdzekļus rindu mazināšanai tādā veidā samazinot šo te gaidīšanas laiku. Nacionālā veselības dienesta pārstāve vēl piebilst, ka šāda veida mehānisms pagaidām ir vienīgais, kas varētu mazināt rindu garumu krūts ultrasonogrāfijas izmeklējumam. Elīna Vīķe, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.